Valsts asins donoru centrs šodien atklās informatīvu izglītojošu kampaņu Supervaronis. Jā, ik viens no mums ar mērķi asins donoru kustībai piesaistīt gados jaunus cilvēkus un vienlaikus palielināt kopējo asins donoru skaitu visās vecuma grupās. Pašreizie skaitļi liecina, ka Latvijas sabiedrībai novecojot samazinās arī potenciālo asins donoru loks, bet kā jauniešus piesaistīt un ieinteresēt par kampaņu un donoru kustību Latvijā, runāsim ar Valsts asins donoru centra direktori Egītu Poli. Labrīt. 20 tūkstoši aptuveni. Ja? Gada laikā ziedotāju, asins ziedotāju Latvijā daudz, maz, iedodiet to kontekstrāmi. Nu, kontekstrāmis ir tāds, ka principā katru gadu tomēr asins ziedotāju skaits pieaug. Lai arī cik dīvaini tas neliktos, jo bieži mēs esam šeit un aicinām pēc palīdzības, bet tā nopietnākā tendence ir tā, ka mēs redzam, ka diemžēl slimnīcās, acīm redzot sasirgušo slimību nopietnība palielinās un paaugstinās, un tādēļ mums ir slimnīcām arvien nepieciešama vairāk šī asins komponenta, tāpēc arī mēs regulāri aicinām donors tomēr atsaukties un donoru pulku papildināt. Un ja es regulāri šeit arī pie jums esmu un aicinu ziedot, tad ko darīt? Šai brīdī mēs esam šeit ar jaunu kampaņu. Taču donoru rindās saprotu salīdzinoši maz gados jaunu ziedotāju. Jā, nu līdzīgi kā visā Eiropā nav noslēpums, ka arī Latvijas populācija diemžēl novec un mēs to arī redzam donoru skaitā, ka vidējais donoru vecums, diemžēl, gadu no gada palielinās un paaugstinās. Šobrīd tie ir 38 gadi. Un mūsu lielākais mērķis, protams, ir interesēt, uzrunāt, piesaistīt jauniešus, kuri tātad sākot kļūt par donoriem jau pēc 20 gadu vecuma, tad var arī ilgāk būt donori visu savu dzīves gaitā. Bet ar ko jūs, prāt, tas ir saistīts? Kādēļ gados jaunāki neiet ziedot asins, vai tā ir neinformētība, varbūt? Neliekas vēl aktuāli šajā vecumā? Es domāju, gan abi šie faktori un vēl arī vairāk citi. Tā ir gan neinformētība, kā var ziedot, ka var nodot, ka tiešām šīs asins palīdz un tik vienkāršā veidā mēs varam kļūt, kā mēs vēlāk runāsim par supervaronu un glābt šīs dzīvības. Gan arī liekas, ka tas nav aktuāli, ka tas man neskar, bet mēs redzam, ja ir kādi krīzes gadījumi ģimenē vai draugu lokā, tad ļoti ātri cilvēki saprot, cik ļoti tas var palīdzēt pavisam šī vienkāršā it kā lieta, un tad tā saprata nāk. Bet kas tad būs tas āķīts šīs konkrētās arī akcijas kontekstā, kā jauniešus vairāk piesaistīt, interesēt, jo es saprotu, nu, diez vai ar to brīvdienu, ka mēs zinām, kas pienāks Jā. Donoram, vai ir iespēju uzzināt kaut kādas asins komponentu tur analīzes. Vakar arī runājām par to, ka C hepatīta, piemēram, analīze tiek arī veikta reizē donoriem. Nododot. Kas ir tas, ar ko šeit uzrunāt? Nu jā, galvenais, protams, jauniešu auditori uzrunājot ir meklēt viņus tur, kur viņi ir. Kur viņi, kam viņi seko, kur viņi pulcējās, un tie, protams, ir sociālie tīkli. Un tāpēc šī kampaņa ir orientēta uz sociālo tīklu satura veidotājiem. Mēs to organizēsim kā tādu akciju jeb sacensību starp vairākiem sešiem sociālo tīklu kampaņu veidotājiem, kurus arī šodien mēs atklāsim. Kuru komandās tātad varēs ziedot asinis un visu mēnešu garumā līdz 19. decembrim, aizpildot speciālu anketu arī asins ziedošanas vietā, varēs atzīmēt, kura sociālo tīklu kampaņas sociālo tīklu satura veidotāja, hipkopera vai repera vai kāda cita tiktokera un kāda cita jauniešiem aktuāli un aktīvu cilvēku komandā jūs esat. Un tādējādi redzēsim, kurš no viņiem uzvarēs. Un jaunieši, protams, mēs arī ar šo saturu papildinot par to, cik tas ir svarīgi, mēģināsim uzrunāt tajās platformās, kur viņi ir. Mm-hmm. Noteikti, lai izdodas, bet vai varat ieskicēt mums arī ainu par tiem faktiskajiem asins krājumiem, kāda ir situācija, kas ir tās trūkstošākās grupas? Jā, nu šai brīdī tradicionāli mēs redzam, ka mums trūkst nu tā rēzus negatīvā asins grupa, kas vienmēr ir ļoti pieprasīta, jo krīzes situācijā der arī citu asins grupu īpašniekiem, arī B grupa rēzus negatīvais, arī nu tā grupa rēzus pozitīvs, bet kā es vienmēr uzsveru, šī situācija ļoti mainās. Mums ir nepieciešama visu asins grupu asiņu donori, jo regulāri var būt kāds smags pacients tieši ar konkrēto asins grupu, un tad šis stabiņš ļoti strauji samazinās. Tas notiek tāda relatīvā bilde, bet cik tad tas absolūtais asins krājums ir, cik daudz, teiksim, var labāt, turēt, un kad ir jābūt regulāri papildinātiem, atjaunotiem asins krājumiem, tieši tāpēc arī donori nu, ne jau tā, ka nodod uz ilgu laiku, un pēc tam var gadu nenākt atpūsties, tas tomēr ir process, kas ir
Tas ir ļoti būtisks aspekts, ko arī bieži jautā cilvēki, vai tad nevar vienā akcijā savākt ļoti daudz asins krājumus un tad kādu laiku arī slimnīcām to nodrošināt. Nē, jo asins ir dzīva viela un tā ir savs derīguma termiņš. Un ja mēs runājam par eritrocītiem, tie dzīvo 35 dienas, trombocīti tie dzīvo vispār 5 līdz 7 dienas, tā kā mums ir regulāri šis asins krājums jāpapildina. Nu ko, supervaronis, ik viens no mums, kā arī skan šīs akcijas nosaukums, ko arī redzam uz šī saukļa, uz šī plakāta, lai tiešām izdodas... Sastapt daudz supervaroņus, ja? Jā, radīt! radīt. Latvijā viņi noteikti ir, mēs to zinām. Jā, atliek tikai uztaustīt. Paldies par sarunu šorīt un lai Paldies! Paldies.